ledus upes, jūs manas māsas, izdzirdiet mani, dodiet man padomus, kā dzīvot labāk. Ūdens, tu visu zinātājs, stāsti man savus tumsas dziļos noslēpumus. Koku dvēseles apgaismojiet mani, akmeņi es jūs piesaucu spēkā, citiem ir vienalga par jums, un dabai ir vienalga par mums, jo mēs esam slepkavas bites. Ak, dabas gars, mosties un pakalpi mani ar savu debesu varu, pakalpini mani, kas dzelžiem kalta debesu jumā. Mēnesis gaisma atspīdēja tumšā ūdenī, kamēr es mazgāju seju. Mēnesis, tu esi mans ceļa rādītājs tumsā. Mūs saražoja fabrikās, vai dzirdi tās skaņas no ārpasaules? Atpūties, karš ir beidzies, hausa tuksneši, melni kraukļi un kāda skaista sieviete. Tie ir labākie draugi, tāpēc, ka hausā ir kārtība, tuksneši pārdomu vieta. Melni kraukļi liecinieki par divu pasaules saplūšanu. Sieviete, jo tā ir dieviete. Es likšu lidot jums gaisā, jo jums jālido prom, jo jūs esat putni, mana armija. Metāls pulsē, motors darbojas. Visu izsaka graciozais dzīves valsis.
Mēs esam hierarhiski izkārtoti pēc Dieva pavēles. Dievs ir elpa, Dievs ir dzīvība, programma palaist, lai radītu. Tērauda smagums nospiež pilsētu, roboti ir roboti, dzelīgas gaisas traumas meklē parazītus, brīvība dvēselē kalta, brīvība ugunai kā stalta. Dievs atņem skumjas no manis. Āmen! Tēvs, esmu grēkojis, nodarīju sāpes savam dvēseles dvīnim. Bija patīkam apskaut un kā piedeva, bet sāp tāpat. Vien feja dara mani labāku, šai marten cehā dzīve. Mēs esam, lai darītu skaistāku pasauli.